Rotaļa pūcīte Uci Puci, rakstnieces Zanes Zustas radītā interaktīvo un izglītojošo grāmatiņu Varone, 5 gadu laikā iekarojusi daudz bērnu un viņu vecāku sirdis ne tikai Latvijā, bet arī citās valstīs, pat Ķīnā. Tagad lasītāji viņu varēs sastapt tik mēnesi, jo Zane radījusi jaunu žurnālu bērniem no 3 gadu vecuma. Uci Puci žurnāls turpina Uci Puci grāmatas vērtības pārnes. Tas ir stāsts, zinības un interakcija. Jo Uci Puci žurnālā arī ir stāstiņi. Viens ir lielais stāsts un ir arī tādi mazie stāstiņi, kas caurvijās cauri rubrikām. Un jā, šajā žurnālā var darboties, var trenēt roku veiklību, līmējot, griežot, domājot. Man ļoti svarīgi ir emocionālā puse, bērnam attīstīt emocijas, izskaidrot, ko mēs jūtam, kas ir dusmas, kas ir prieks un atpazīt tās sevi. Par emocijām runā arī Zanes Zustas jaunākā grāmata Tarakāni tavā galvā stāsta par vīriešiem, kas jau pagūs ierindoties apgādes zvaigzne ABC pirktāko grāmatu topā un kas ir loģisks turpinājums pirms 2 gadiem iznākušajiem stāstiem par sievietēm. Tagad ir iznākuši 11 stāsti par vīriešiem kopā ar psihoterapeitu Gata Līdumu. Grāmatā ir 11 stāsti un aiz tiem sako Gata Līduma vēstule, ko darīt šiem varoņiem ar šo konkrēto tarakānu, jeb domāšanas kļūdu, stereotipu, iesēdušos kaut kādu problēmu, jeb tarakānu galvā, kā to risināt un kā to labāk dzīvot. Man ir prasīts, kāpēc vīriešu grāmata ir plānāka nekā sieviešu. Tas ir tāpēc, ka vīriešiem visu vajag korektāk, īsāk un lai ir saprotami. Jaunāko grāmatu Zane Zusta pirmo reizi rakstījusi no vīriešu skatu punktu un problēmu uztveres. Visas situācijas un tēli ir izdomāti. Problēmas ir apskatītas dažādas, gan greizsirdība, gan vēlme iegūt vēl, gan naudu, gan sievietes, gan arī problēmas ar alkoholu un problēmas ar bērniem. Nav prototipu, bet es domāju, ka kaut kur viņi noteikti mīt, jo man šie 11 stāsti ir tik ļoti dzīvi, ka es burtiski redzu šos vīriešus esam, ka viņi ir un ka mēs, tā, ka mēs ar Gatu strādājām pie vēstulēm, tad es redzēju šos cilvēkus reāli kā īsts cilvēks, kuriem mēs palīdzam. Tāds arī šīs grāmatas mērķis palīdzēt. Ar grāmatu autoru un izdevēju Zani Zustu tikās Aneta Lesīte un Aivars Cānis Latvijas televīzija.